Re, viss ēters ir te! Viņš uzvilka motobraucēja cimdus ar iestrādātu plastmasu, lai būtu sāpīgāk. Tā sadursme ar uzbrucēju, kurš krievu valodā pieprasīja noņemt pleciem aplikto Ukrainas karogu, nosaucot to par fašistisko lupatu, atceras cietušais. Jau ziņojām, ka izmeklēšana par šo gadījumu sācis arī iekšējais drošības birojas, izskanot versijām, ka iespējams iesaistīt arī policijas amatpersona. Piekautais ir skolnieks, kurš šogad beidz ģimnāziju. Jaunietis intervijā Panorāmai atzīst, kopš uzbrucējs ir atbrīvots no apcietinājuma, viņš uz ielas vairs nejūtas droši. Un plašāk par to Aiz Kīncas reportāžā. Tieši šis plānais Ukrainas karogs bija ap jaunieša pleciem, kad viņu piekāva. Puiša tētis ir Ukrainas. Viņš ir no mazpilsētas, mācās Rīgā. Skolnieks šogad beidz ģimnāziju. Pēc gājiena un koncerta ar draugiem devās skatīties hokeju. Vīrietis ar BMW brauc viņiem pretī. Smīļģa Lapu un Amālijas ielas krustojumā notika uzbrukums. Spēcīgāks miesa būs nekā es. Tas viennozīmīgi bija. Un motociklis cimdus viņš uzvilka, godīgi sakot, es nezinu, bet es uzskatu, ka vienkārši lai sāpīgāk būtu, tāpēc ka tiem cimdiem bija plastmasas ielikteņi uz kalviņiem. Vīrietis viņam uzbruka tieši tādēļ, kā plecien bija karoks. Kas tā pa fašistisko lupatu tev? Un uzreiz pēc tā nāca divi sitieni, viens saulspinuma vietā un otrs pa kaklu. Sitiens pa saulspinumā izsita elpu. Zaudēja elpu vienkārši uz kādu minūti. Es nevarēju normāli paelpot. Šī konflikta situācija arī uzradās tikai karoga dēļ. Tāpēc es viennozīmīgi domāju, ka tas viss naidu kurināta vardarbība tā bija. Un to, ka viņš nosauca karogu par fašistisko lupatu, liek man tikai minēt, ka šis cilvēks droši vien atbalsta Krievijas pusi šajā karā. Kad apstājās garām gājēji, vīrietis aizbēga. Puiši izsauca policiju, draugi nobildēja uzbrucēju viņa auto. Sieviete, kura brauc kopā ar vīrieti, viņu nespēja apturēt. Viņa teica, Ņiģie Lietuva, nedari to. Policijas darbinieces pat iedomāties nevarēja. Par policistas lomu auto un vainīgā slēpšanā tagad notiek dienesta pārbauda. Iekšlietu ministrs Latvijas televīzijai atzīst, ka nulles tolerance pret naidu noziegumiem nav atcelta, un notikušais policistei var maksāt ne tikai amatu. Situācija, kas mums ir ģeopolitiski un arī valstī, liek mums piemērot šobrīd nulle tolerance pret jebkuru naida izpausmi, jebkurā formā. Un to pirmām kārtām mēs varam prasīt no jebkura dienesta iesaistīties, novērst to, nepieļaut jau kādas izpausmes vienalga, no kuras puses viņas nāktu. Tāpēc, jo nepatīkamāks ir šis incidents, kas mums ir noticis šobrīd ar valsts policijas darbinieci. Kā jau minējāt, noteikšo dienesta pārbaudi, vēl tiek izvērtēts, kāda varētu būt atbildība. Iespējams, tas nav tikai disciplināro elkoks, bet tur varētu būt arī krimināla likuma saistībā. Bet lietas izmeklētāja ieskatā varmāk izmeklēšanu ietekmēt nevar un no apcietinājuma atbrīvots. Tas puisi biedē. Pēc ziņām, ka to vīrieti izlaida ārā no cietuma, nav ļoti droši, it īpaši Rīgā. Tāpēc, vairāk tāds pievērst uzmanību tieši garām gājējiem un kaut kādiem maziem trokšņiem, ja tu domā, varbūt tas kaut kas saistīts ar mani. Varbūt tas cilvēks kaut ko ir iedomājis. Jo no tādiem cilvēkiem viņus nevar paredzēt. Advokāts Egons Rusānovs, kurš paziņoja, ka uzņems aizstāvēt piekauto skolēnu uzsver, tiks prasīta gan morālā kompensācija, gan reāla brīvības atņemšana, lai no šādiem naida noziegumiem atturētu citus. Aija Kīnce, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.